Mēs šobrīd esam kopīgi sarūpējuši mums vienu situāciju vai simulāciju, nezinu, kā ir korekti teikt, droši vien, ka mēs visi arī varam paiet uz... Pietiek runāt, tas jāsāk darīt, vai ne? ...sektoru. Nu, Reini, es pieļauju, vai Andreti, kurš Jā, kā? Mums ir kolēģis. Ja reiz simulācija, tad varbūt es lūkšu tev, Gust. Tu redzi, kur ir kolēģe, kura vēl pilnīgi nesen runāja. Un tu redzi, ka viņa nekustās, nerunā, ko tu darīsi. Ja, nu pirmais droši vien es mēģināšu saprast, vai viņa kaut kādā veidā reaģē, Jā. Ne? Taisnība. Jā. Ei, vai viss kārtībā? Ei, tu dzirdi mani? Ilze, alo, es viņu kustinu vienkārši, ja, kaut kādā Jā. Veidā. Jā, eleganti. Reakcijas nav, ko tālāk dar? Reakcijas nav, tālāk mums vajadzētu saprast, kas notiek ar viņas elpošanu, atbrīvojot elpceļus, uzliekot vienu roku uz pieres, pagriežot tā kā galvu nedaudz atpakaļ. Jā, jā, uzmanīgi, un šobrīd liekot klāt savu galvu, ausi un mēģinot klausīties, jā. Vai kolēģi elpo. Un skatos reizē vai krūšu kurus cilājas, ja, vai kaut kādu Precīzi, kustību. Un... Elpa ir, jā. Ko daru tālāk? Tieši tā, un šai gadījumā mums vajadzētu pagriezt Ilzi stabilā sānu pozā. Tā. Es droši vien tev varētu palīdzēt asistēt, un asistēt. Varbūt, jā. Tiešām, jā. Es atceros, bet baidos neprecīzi izpildīt. Mēs tomēr televīzijā gribam, lai precīzi izpildīt. Labi, tad es arī nākšu. Un tā kā Gusts jau pārbaudījies, otrreiz nepārbaudīšu to, ka Ilze ir elpojoša. Jā. Un... Pagriezīšu stabilā sānu pozā, paklausīšos, ka Ilze joprojām elpo, un noteikti versīšos blakus un teikšu, sauciet neatliekamo palīdzību, mums ir cilvēks, kurš ir bezsamaņā un elpo. Un pēc tam atgriezieties, iespējams, būs nepieciešama jūsu palīdzība. Ja neelpo, tad tas viss ir krietni sarežģītāk. Un šobrīd izskatās, ka Ilze nāk pie samaņas. Ilze, paldies tev, tu nāc pie samaņas, es tev palīdzēšu piecelties. Jā, nu diezgan traki, pēc bezsamaņas stāvokļa uzreiz laikziņas būs stāstīt, bet nu tas ir vismaz simulēts. Paldies, Ilze. Ilze, paldies. Taču mums ir vēl kāda situācija, mums ir arī blakus Anna. Gust, vai nāksi? Anna, es nepazīstu. Anna, tu nepazīsti, bet reku blakus ir. Un šai gadījumā faktiski ir jāsāk darīt tieši tas pats, kas iepriekš. Jo mēs jau nezinām, kas ar Annu noticis. Nu, tātad, jā, Anna, es nezinu gan viņas vārdu, jā. Anna, jā. Es neprasu, kā jūs sauc, jā. Neprasu vienkārši. Jūs mani dzirdat? Hello? Jaunkundz? Nav, nu, nekā nav. Jā, un tu dari tieši to pašu, ko iepriekš. Es klausos, es sākotnēji atbrīvoju, cik nu es varu elpceļus, jā, šādā jā. Veidā. Nē, nē, tu negribi viņai aizspiet. Tagad es vēl nespiet. Jā, tu vēl nespiet. Es sajuka, piedošana. Klausos, skatos, nu, nav nekā. Tad es uzreiz auroju pa visu teritoriju sauciet. Medicīnisko palīdzību. Sauciet ātros. Un tas, ko tu uzsāc, ir krūškuru kompresijas. Es uzsāku krūškuru kompresijas, nemainot nekādu pozu, pārliecinos, ka ir uz cietas virsmas turpat arī paliek. Precīzi. Bet tad ir tur jāatbrīvo. Jā, tu vari mēģināt atbrīvot, noteikti velkot uz augšu. Šis būtu labi, ka... Tālu, jā. Jā, un augstāk, tu gribi starp krūtīm tikt. Starp krūtīm. Un veikt krūškuru kompresijas. Tu neko nemēri nekādus pirkstus tur neliek klāt. Un tu sagatavo rokas, un tu sāc krūšu kuru kompresijas, kas būtu labi, ka tu to darītu. Jā, reizes. Jo ātrāk tās uzsāk, 100 līdz 120 reizes minūtē, tikmēr mēs vēršamies pie kolēģis un sakam, meklējiet AED aparātu, jums te ir blakus AED aparāts. Tā jūs somiņa, ja? Vai elpināšanu var neveikt, vai arī tā ir jāveic paralēli? Jā, ja mēs skatāmies pēc šī brīža aktuālajām vadlīnijām, tad, ja nav iespējams, tu nevari vai negribi veikt elpināšanu, tad turpini krūšu kurju kompresijas pēc iespējas nepārtraucot. Un tas ir tas, ko mēs arī šobrīd darīsim. Ir atnests AED aparāts, kurš tad mūs tālāk... Ko mēs esam arī kursos runājuši, ka šis nav fiziski vienkāršs pasākums tieši, tāpēc jābūt ir gatavam parūpēties par sevi vai arī nomainīt vienam otru. Vai ne? Un Gusts turpina, iespējams, vēl nedaudz ātrāk. Vai, ka tu visu sagriezi te. Aparāts saka priekšā, jā? Aparāts saka priekšā, tieši tā. Es turpinu? Tu turpini, jā. Tā tad pacientu aiztikt nedrīkst. Es prasu zinām piepūlīt.
šoks nepieciešams. Lūk, mums saka, šoks nepieciešams. Visi nost. Mēs nepieskaramies. Nospiediet mirgoja šoks veikts. Un tiklīdz AED saka atļauts, mums ir jāturpina atkal krūškura kompresijas. Šobrīd es teikšu, simulācija ir beigusies. Un faktiski līdzīgi tas notiktu arī pie mums, medicīnas izglītības tehnoloģija centrā, kad mēs realizētu kādu simulāciju, mēs darītu pēc iespējas vairāk lietas tuvāk īstenībai, tuvāk realitātei, un tā ir simulācijas būtība, mēģināt ielikt cilvēkus iekšā, tādā situācijā, kas ar vislielāko varbūtību arī būtu. Es piebildīšu, ka tas jau nav arī tik vienkārši tīri un vienmēr sterili kā šeit. Tas varbūt saistīts arī ar kādām traumām, ar asiņošanu, ar nu, visiem citiem papildu vēl elementiem. Jā. Tas nav tikai vienīgi šīs kompresijas. Tieši tā. Tieši tā. Un es gribētu noteikti uzlielīt gustu, un tad tas ir tas, nu, tā kā, tas ka gusts varēja to izdarīt, tiešām acīm redzot, tomēr ir saistīts ar to, ka pirmās palīdzības mācībās gusts bija tāpat kā vairāk viņa kolēģi, un jā, tas ir tas, ko var novēlēt katram noteikti atkārtot, uzturēt šīs prasmes un arī savu reakciju tādā zināmā tonusā, jo tikai tas, ka mēs kaut ko zinām teorētiski, mums reālā situācijā tomēr līdz galam var neļaut darboties, ir nepieciešama šī te praktizēšana.